Re, viss ēters ir te! Beidzot izstrādāts vairākus gadus gaidītais tās augtais iztikas minimuma gros, jeb mājsaimniecību relatīvo izdevumu budžets, kas zinātniski pamato, kāds ir nepieciešamais ienākumu līmenis dzīvošanai Latvijā un kādas preces un pakalpojumi grozā ietilpst. Labklājības ministrijā uzsver, jaunais aprēķins atspoguļo vēlamos izdevumus mēnesī, lai mājsaimniecība varētu apmierināt visas pamatvajadzības. Tas noderēs arī tālākas sociālās politikas plānošanai. Stāsta Tanstrate. Pētnieku izstrādātajā budžetā jeb grozā ietilpst pārtika, izdevumi par mājokli, saimniecības precēm, apģērbu, kultūras pasākumiem un citām vajadzībām. Tas, kas tajā neietilpst, ir alkohols, cigaretes un ārvalstu ceļojumi, bez kuriem varot iztikt. Kopumā vēlamie izdevumi atkarīgi no tādiem faktoriem kā dzīves vieta, vai tā ir Rīga, cita pilsēta vai lauki, cilvēku skaita mājsaimniecībā un viņu vecuma, proti, lai ģimenē aug arī bērni, jo tās ir vērā ņemamas papildu izmaksas. Saskaņā ar aprēķinu dzīvošanai Rīgā vienam pieaugušajiem pietiek ar nedaudz virs 400 eiro, mazāk citās pilsētās vai laukos, senioriem līdzīgi. Bet ģimenēm ar bērniem budžets ir pat trīsreiz lielāks un interesanti, ka laukos ģimenei ar abiem vecākiem un diviem bērniem vajadzīgs vairāk nekā Rīgā vai citās pilsētās, skaidro pētnieki. Interesanti, jūs redzat, ka laukos izdevumi ir augstāki, ja? Un pamatā tur ir runa par transporta izdevumiem, jo transports ir rēķināts mazliet atšķirīgi. Laukos ir rēķināts, ka privātais transports būtībā ir nepieciešamība, Rīgā vairāk tā ir ekstra, savukārt ir relatīvi dārgs sabiedriskais transports. Pētnieki uzsver, konkrētie cipari nenosaka to, cik vajadzīgs, lai izdzīvotu, bet ar cik daudz eiro pietiktu, lai varētu dzīvot pilnvērtīgi, bez papildu greznībām. Pētījumi īstenoja SIA projektu un kvalitātes vadība kopā ar SKDS un Zinātnisko institūtu BIOR. Labklājības ministrijā norāda aprēķini palīdzēšot sociālās politikas plānošanā. Šis ir viens no rādītājiem, kuru var lietot, un mēs arī lietosim sociālās politikas analīzei esošo pabalstu apmēru adekvātuma izvērtēšanai. Tas būs viens no tādiem atskaites mērījumiem, orientieris, uz kuru tiekties. Bet labklājības ministrs teica, tas nenozīmē, ka augs pensijas un pabalsti. Tā ir arī savā ziņā labā ziņa. 60% jau šīs, teiksim, nu vēlamās šīs izdevumu, šie vēlami izdevumu līmeņi mēnesī tiek sasniegti. Ja, nu, tā varbūt tāda labā ziņa. Un jāatzīst arī, ka šie vēlami izdevumu līmeņi, viņi ir, es teiktu, nu tādi samērā dāsni aprēķināt. Nu tāds tas ir mans iespaids. Te gan jāteic, ka aizvien aptuveni katrs piektais Latvijas iedzīvotājs ir pakļauts nabadzības riskam, un tas īpaši attiecas uz senioriem un ģimenēm ar bērniem. Vita Onstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.